Re, viss ēters ir te! Valdība beigusi darbu pie nākamā gada valsts budžeta. Rīt diskusijas par to pārņem Saeima. Covid-19 dēļ budžetā plānots krietni lielāks deficīts nekā iepriekšējos gadus. Algas pielikums būs mediķiem un pedagogiem, taču vairākās jomās pieaugs nodokļi. Un plašāk stāst Māris Klūga. Valdības izstrādātie valsts budžeta likumi paredz nākamgad tēriņus kāpināt par 744 miljoniem eiro, savukārt ieņēmumi par 328 miljoniem samazināsies. Starp ieguvējiem ir mediķi un skolotāji, kam paredzētu papildu naudu algu celšanai. Palielināti tiks arī vairāki pabalsti un mazās pensijas, pildot Satversmes tiesas spriedumus sociālās aizsardzības jomā. Strādājošajiem paliks mazliet vairāk naudas uz rokas sociālo iemaksu samazināšanas dēļ. Līdz 500 eiro kāps minimālā alga, kā arī tiks palielināts slieksnis, līdz kuram piemēro neapliekamo minimumu. Taču citi nodokļi augs. Valdība lēmusi palielināt akcīzes nodokli tabakai un transportlīdzekļu eksploatācijas nodokli. Savukārt ideja par automašīnas pirmreizējās reģistrācijas nodokli pagaidām atmesta. Palielināts tiks mikrouzņēmumu nodoklis un mazāk izdevīgi kļūs arī citi alternatīvie nodokļu režīmi. Daudzi strādājošie strādā, legāli maksā nodokļus, bet izrādās viņi nav sociāli pasargāti ar visām netik labām sekām, kas izriet no tā. Tātad nākamgad no 1. jūlija mēs ieviesīsim visos režīmos minimālo sociālo nodokli, lai visi Latvijā strādājošie būtu sociāli pasargāti. Rīt valdības pārstāvji budžetu iesniegs Saeimai. Pie parlamenta zibakciju rīkos kultūras nozares pārstāvji, kas iebilst pret nodokļu pieaugumu autora atlīdzībām. Rakstnieks, kurš uzraksta grāmatu, saņem autora atlīdzību, nākamgad no 1. jūlija zaudēs vairākus simtus eiro. Tagad viņi saka, uz šī te autora atlīdzību rēķina tiek optimizēti nodokļi. Ja? Nu, tas ir tur pa pirkstiem un neļauj optimizēt tos nodokļus. Skaidri nosaka, kas ir autors un kas var saņemt autora atlīdzību. Tā reālā problēma ir tāda, ka tie 5%, kuriem patiešām pienākās un kur ir autori, cieš no tiem 95%, kuriem nepienākās un kuri vienkārši slēpjās aiz šiem autoriem. Saeimas budžeta komisijas vadītājs Mārtiņš Bondars prognozē, ka par autora atlīdzību režīmu Saeimā būs asas diskusijas, un deputāti varētu valdības lēmums koriģēt. Viņš arī pieļauj, ka Saeima izšķirsies par straujāku akcīzes nodokļa kāpumu cigaretēm. Valdībai mazliet ir pietrūkusi ambīcija, un es ceru, ka tās ambīcijas mēs spēsim iedvest starp pirmo un otro lasījumu, un viņiem ambīcijas līmenis pieaugs. Arī jaunās konservatīvās partijas deputāts Gatis Eglītis norāda, ka Saeimā lielākās diskusijas būs par nodokļu režīmiem un akcīzes nodokļu celšanu. JKP uzskata, ka budžetā vēl jāpalielina ieņēmumi, lai vairāk naudas piešķirtu onkoloģisko medikamentu iegādēji. Mēs meklēsim vēl iespējas, ko mēs varam uz otro lasījumu dabūt no, gan no akcijas nodokļiem, gan no nodavām. Es domāju, tie varētu būt vismaz 5 miljoni eiro, es tā redzu. Saeima gala lasījumā budžetu varētu apstiprināt novembra beigās. Māris Klūgulavs, Peršovics, Latvijas televīzija.